Tas būs zinātniska eksperimenta un realitātes šova apvienojums, kurā dalībnieki imitēs lidojumu kosmosa kuģī planētu Mars. Visiem lidojumu dalībniekiem lielākais izaicinājums būs dzīvot kopā ļoti šaurā telpā. Lai to realizētu, viņam katru dienu būs jāveic ļoti svarīgi uzdevumi. Bez tam eksperimenta laikā tiks veidotas arī mākslīgas krīzes situācijas, kad pārtrūks gaisa padeve, jeb elektrības padeve, un dalībniekiem būs jāmācās atrast risinājumu šajā kritiskajā situācijā. Šī sociālā eksperimenta mērķis ir pārbaudīt, kādas iemaņas cilvēkiem būtu nepieciešams attīstīt, lai viņi varētu izdzīvot ekstremālos apstākļos un tik galā ar krīzes situācijām. Eksperimenta maksimālais garums būs 200 dienas, jo tas ir laika posms, ko kosmonautiem vajadzētu pavadīt ceļojumā no Zemes uz Marsu. Jau pavisam tuvā nākotnē kosmosa iekarošana būs arī ne tikai zinātniekiem, bet arī mums visiem, jo mums būs jāmeklē jaunas vietas, kur augt un attīstīties, kā cilvēcei. Un tāpēc jau tagad mēs, latvieši, varam dot savu mazo ieguldījumu šī lielā mērķa sasniegšanai. Jau drīzumā realitātes šovs Misija Mars kanālā Rīga TV 24. Balvfonds 5000 eiro apmērā. Piesakies Rīga TV 24.lv.